Stārķu ģimene, kura neatlaidīgi izcīnīja savu vietu ligzdot uz pārbūvējumā Kuldīgas kultūras centra jumta, šovasar sagaidīja 3 stārķēnus, bet šobrīd ligzdā palikuši 2. Biologi saka, šī sezona nav bijusi īpaši labvēlīga stārķu ligzdošanai. Ir daudz ligzdu, kurās mazuļu skaits dažādu iemeslu dēļ samazinājies, vai kurās pat nav izaudzis neviens mazulis. Kāda bijusi balto stārķu vasara, skaidroja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Šobrīd lielākā rosība pārbūvējumā Kuldīgas kultūras centra ēkā ir uz jumta. Tur stārķu pāris audzina 2 bērnus. Jau stāstījām, ka šie stārķi īpaši neatlaidīgi vēlējās ģimenes ligzdu vīti tieši te. Pārbūves dēļ bija nojaukta viņu iepriekšējā vieta – skurstenis. Viņi sāka vīti ligzdu uz pāļu urbšanas iekārtas. Kad arī to tur neļāva, izvēlējās tagadējo vietu, bet ligzdā tika izdētas 3 olas un arī izšķīlās 3 stārķēni. Kāpēc šobrīd tiek loloti tikai 2, ornitologi saka, laikapstākļu dēļ. Atlidoja pavasarī, un tas pavasars bija tāds mitrs diezgan. Tad viņi klasiski izdēja 5 retāk, 4, 3. Un tad, kad nāk tas mazuļu šķilšanās laiks, un viņi pēc tam jābaro, un tad, ja vasara paliek sausāka, tad viņi tā ir tāda selekcija. Saprot, kad visus nevar izbarot, vai nu izmet no ligzdas, vai no apēda. Šobrīd ir tā, kad ir 2 mazuļi vai 1. 2 mazuļi ir arī ligzdā, kas ir Grigaļu sētā pie Pirtiņas. Saimnieks Jānis Podnieks stāsta, ka šais mājās dzīvo jau 20 gadu, bet stārķi te nav ligzdojuši 2 reizes. Tad licies, ka sētā kaut kā pietrūkst. Standarta latviešu ģimene, jā. Man liekas, šo pavasaru ļoti vēl atnāc ligzdā. Olas varbūt arī kad vairāk gadu, tā baigi, smalki nav piefiksēts, bet vienu gadu, man liekas, stārķēns arī bija izmests. Bioloģijas zinātņu doktori Māri Janaus uzsver, ka barība ir varenākais iemesls, kas liek stārķiem rīkoties. Putnu ēdienkartē galvenokārt ir kukaiņi dažādās attīstības stadijās. Stārķi nesmādē arī peles, kurmis, vardes un čūskas. Šīs vasaras sausums stipri samazināja barības apjomu. Vai šāds ligzdošanai nelabvēlīgs gads var ietekmēt arī nākamā gada stārķu skaitu Latvijā? Es neteikšu, ka tā. Pirmkārt, tāpēc, ka baltais stārķis dzimuma gatavības sasniedz 6. 4. Gadā pēc piedzimšanas, seks teorētiski varētu ieraudzīt tikai pēc 3-4 gadiem. Ir bijuši daudz nelabvēlīgāki gadi, kad ir sakrits tā, ka ir bijuši slikti ziemošanas apstākļi vai slikti apstākļi viņu migrācijas trasēs. Ligzdošanas sekmes ir bijušas ļoti zemas, bet pēc tam ļoti ātri šī populācija atkal atjaunojās. Ja neiekrīt tā, ka daudzus gadus pēc kārtas ir šādi nelabvēlīgi apstākļi. Mārija Janaus atzīst, ka stārķu skaits pēdējos gados Latvijā ir nedaudz samazinājies, bet ne tik, lai par to celtu trauksmi. Kopumā Latvijā baltajiem stārķiem klājoties labi. Pēc aptuvenām aplēsēm šobrīd mūsu valstī ir ap 12 000 apdzīvotu ligzdu. Nākamgad notiks starptautiska balto stārķu uzskaite. Ieva Benefelde, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.